Visam skaidrs, ka no 2. Līdz 7. jūlijam nākamgad Latvijā norisināsies olimpiskās kvalifikācijas turnīrs basketbolā vīriešiem un par to visu vairāk šobrīd Matīs turpina. Ko lielais turnīrs Rīgā jau 2. Jūlijā sāksies, cīnīsimies par iekļūšanu olimpiskajās spēlēs un mums ir pieslēdzies visu cieņu no Itālijas, no Boloņas visticamāk. Latvijas izlases galvenais treneris Luka Banki. Buongiorno, labrīt, Luka. Labrīt. Nice to see you. Your Prieks jūs redzēt, kāds ir pirmās emocijas. Turnīrs notiks Rīgā, cik svarīgs ir šis turnīrs, cik svarīgi ir spēlēt mājās un gatavoties olimpiskajām spēlēm šeit Latvijā. Incredible emotion. Nu, emocijas, protams, ir neaprakstāmas, jo, kā jau jūs zināt, tad Latvijā ārkārtīgi mīl basketbolu un nacionālo izlasi. Un tiešām basketbols šobrīd popularitātes ziņā krasi pieaudzis Latvijā. Es domāju, ka visi paveic mīls darbu, lai sasniegtu šo rezultātu un parādītu visai pasaulē, ko nozīmē Latvijai basketbols. Okay, it's early, of course. Ir agrs rīts, ir agri vēl prognozēt, bet ko jūs teiktu par pretiniekiem pirmā spēle ar Grūziju? Mēs viņus vasarā jau uzvarējām šeit arēnā Rīgā. Kādas ir prognozes par Grūzijas komandu? Nu, es esmu izanalizējis visu grupu. Grupa ir visnotaļ. Daudzveidīgi, protams, ir 24 komandas, kas cīnās par četrām vietām olimpiskajās spēlēs. Tā kā vislabāko rezultātu un vislabāko rezultātu mēģinās parādīt visi sportisti, jebkurā sporta veidā, lai tiktu uz olimpiskajām spēlēm. Tā kā mēs redzēsim izcils sportistus un tiešām sagaidu ar nepacietību šīs spēles. Grupa ir tiešām sarežģīta, tajā ir ļoti dažādas komandas, mums jākoncentrējās uz katru spēli, uz pirmām kārtām spēli ar Grūziju. Šobrīd ir, protams, grūti prognozēt, kā tas izvērsīsies, jo neviens jau nevar paredzēt, kāda būs komandas gatavība šajā sezonas posmā, un ir par jūlijas sākumu, par ļoti īsu sagatavošanās posmu, ja mēs, piemēram, salīdzinām ar pasaules kausa sagatavošanās procesu vai, piemēram, Eiropas čempionāta sagatavošanās procesu, kur komandām ir apmēram 3 nedēļas, lai sagatavotos priekš šīm sacensībām. Nu, šajā gadījumā sagatavošanās periods būs ļoti īss. Sportisti pievienosies komandai pēc garas un smagas sezonas savos klubos, tā kā pirmām kārtām būs svarīgi panākt to, ka ik viens spēlētājs ir vesels, ka var iziet laukumā un ka visi cieši pieturās pie mūsu plāna. Mēs uzticamies viens otram un mēs noteikti varēsim parādīt vienotu un saliedētu komandu, kas spēs labi cīnīties. Un, protams, kā arēns un skatītāju atbalsts, protams, būs ārkārtīgi svarīgs. Sestais spēlētājs mums būs ļoti nozīmīgs, lai mēs varētu nodrošināt visu nepieciešamo, lai sasniegtu atkal augstus rezultātus un dot patīkams emocijas mūsu faniem un iedzīvotājiem. Protams, mēs uz to ceram, bet trenerkungs, cik smagi spēlētājiem un treneriem ir izspēlēts šīs te 4 spēles 6 dienās, ļoti īss atlases turnīrs, cik smagi tas būs spēlētājiem un treneriem tik saspiestā termiņā spēlēt. Tas, protams, nebūs viegli, kā jau es teicu, spēlētāji pievienosies šim turnīram ļoti dažādā sagatavotības līmenī, atšķirīgā sagatavotības līmenī, jo visi spēlētāji ieradīsies pēc sezonas savos klubos, tā kā pievienosies šim turnīram jau varbūt ar mazākiem spēkiem, spēki būs izsīkuši sezonas gaitā, taču
that are very stressful physically. Šīs svarīgās spēles, kas daudz prasa fiziski, tehniski un arī nu, psiholoģiski būs ļoti sarežģītas, ļoti prasīgas, tā kā mūsu spēlētāji, tehniskais personāls, ik viens, protams, darbosies šajos stresa apstākļos, taču es uzticos tam, ka nu, sistēma mums nostrādās kā vajag un komanda un ik viens spēlētājs varēs parādīt vislabāko rezultātu un izies laukumā vislabākajā formā, bet kā jūs saprotat, runa ir tiešām par ļoti saspiestu turnīru, koncentrētu turnīru ar nu, augstiem emocionāliem pīķiem šajā īsajā periodā, un cerams, ka ik viens spēlētājs nodrošinās to, ka mums komanda ir ļoti saliedēta un spēj tik galā ar stresu. Trenerkungs, vai jums ir sagatavots plāns tam, kā Latvijas izlases gatavosies šim turnīram, kad paredzēt pirmie treniņi, kad sāksiet gatavoties? Jā, nu, mēs protams, sākam plānot jau saulaicīgi pēc tā, kā mēs uzzinājām, ka varēsim kvalificēties, ja pielīties šajā kvalifikācijas turnīrā, mēs jau esam sākuši strādāt. Un principā jau tā sagatavošanās ir daudz plašāka, sāksim jau februārī ziemā, jo nu, mums ir skaidrs, ka mēs esam kvalificējušies 25. Gada Eiropas čempionātam Rīgā, taču mēs izmantosim tātad šo te 7 dienu periodu, lai pieslīpētu tātad savu spēli šajā pirms kvalifikācijas posmā. Tas nenozīmē, ka mēs nu, būsim jau pilnībā gatavi, bet mēs vismaz sāksim tātad sagatavot šo te augstni priekš sagatavošanās procesa, lai nu, komanda pēc tam varētu ķerties klāt darbam. Mēs strādāsim arī tāpat tās arī pie Open Gym programmas. Tātad, kā jau teicu, tātad ne visi spēlētāji starp sezonā spēlē, jeb atrodas ar saviem klubiem, tādēļ viņi šajā starp sezonā attiecīgi varēs daudz aktīvāk dažādos periodos pieslēgties izlases darbam. Mēs sāksim strādāt ar spēlētājiem apmēram mēnesi pirms olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīra. Taču nu, komanda, protams, tiks nokomplektēta pilnībā tikai pēc 18. Jūnija. Nu, faktiski pēdējās divas nedēļas mums būs izšķirošas, ja mēs runājam par tātad šo te sagatavošanās darba. Fināla posmu. Es zinu arī, ka federācija jau strādā pie tā, lai atrastu vislabāko modeli. Tātad mums iespējams būs divas pārbaudes spēles pirms sākās olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīrs. Un viena no šīm pārbaudes ir draudzības spēlēm. Visdrīzāk notiks Rīgā. Trener, kungs pēdējais jautājums, jo laiks mums ir iztecējis. Ko jūs varat teikt par izlases? Šī brīža stāvokļa mēs redzam, ka Kristaps Porziņš parāda augstus rezultātus NBA, bet viņam ir neliels traumas, kas traucē spēlēt pilnībā. Žagars ir traumēts Dāvis, nespēlē Šmits, spēlē ļoti labi Eirolīgā, Gražuls arī ļoti labu rezultātu parāda Eiropā. Ko jūs kopumā varat teikt par Latvijas izlases spēlētājiem, kā mūsu spēlētājs šobrīd izstās? Nu, es teiktu, ka svarīgākais ir tas, ka pasaules Tas ir devis papildus impulsu Latvijas basketbola attīstībai gan spēlētājiem, gan treneriem, gan visai basketbola sabiedrībai. Tas ir ārkārtīgi svarīgi un to mēs nedrīkstam aizmirst. Tas ir ļoti svarīgi, jo šobrīd mēs, ja tā varētu teikt, izdzīvojam veiksmīgāko Latvijas basketbola periodu. Entuziasms ir augstā līmenī gan fanu, gan spēlētāju, gan treneru pusē un viena basketbola cienītāja pusē un gribētu vēlreiz pateikties federācijai un ikvienam speciālistam, kas ieguldīja milzīgu darbu, lai atvestu šo pasākumu uz Rīgu un priecēt fans pēc pasaules kausa spēlētāji atgriezās ar milzīgu entuziasmu, ar lielu prieku un arī cieņa pret Latvijas basketbola izlase ir pieaugusi visā pasaulē un cieņa arī, protams,
protams, Latvijas sabiedrībā un citu valstu basketbola fanu vidū. Protams, ka tā kondīcija spēlētājiem ir dažāda. Žagars, kā zinat, ir smagi traumēts. Nu, Porziņš, neskatoties uz labu startu NBA, viņam ir neliels traumas. Ir spēlētāji, kuri uzrāda tiešām labus rezultātus, nu spēlētāji, par cik daudz ir nomainījuši sezonas sākumā klubus, ir jaunos klubos, mēģina atrast sevi šajos klubos un mēģina iekļauties šajos klubos vēl pagaidām. Nu, mēs esam gatavi tam, mēs ar to rēķināmies, mēs sakojam līdz saviem spēlētājiem, mēs kontaktējos ar visiem spēlētājiem regulāri, mēs, protams, novēlam visiem labu veselību, labu formu un veiksmīgu rezultātiem bagātu sezonu, taču mēs ļoti labi apzināmies arī, ka nu, bez tātad dažādām problēmām veselības nevar iztikt, tā ir daļa no šīs profesijas, un mēs arī redzējām, kas notika pasaules kausā, neskatoties uz dažādu spēlētāju, neesamību. Mēs tomēr varējām parādīt ļoti augstu līmeņu, konkurēt spējīgu spēli un komandas saliedētību. Tas ir mūsu uzdevums, mūsu mērķis arī vēlreiz sagatavoties augstā līmenī šīm sacensībām un vēlreiz parādīt pēc iespējas labāku izlases spēli Latvijas basketbola spēli. Paldies, treneri, paldies par milzīgo darbu un apsveicam jūs ar to, ka esat labākais treneris Latvijā. Liels paldies viņam, ka pieslēdzās no Bolo Itālijā.